Katru darba dienas rītu viņi mūs modina, ziņo par gaidāmajiem notikumiem un vēsti par laikapstākļiem. Jā, šī informācija miesa ar svarīgām intervijām, aktuālām tiešraidēm un arī mūziku. Un tas viss dinamiskā divu stundu ilgā tiešraidē jau 10. gadu. Jā, kolēģi no redījuma rīta panorāma šorīt bija īpaši pacilāti, ka ētrā nostrādāts jau tik daudz, 10 gadu, un šorīt tik vien uzrunāt ar joprojām basketbolistu sagādāto uzvaras garšu un prieku. Jā, plašākā aiz Kinces un Ingus Graudiņa reportāžā. 4 minūtes līdz ēteram, bet grimētājai Līgai Puriņai rokas nenotrīc, zīmējot Latvijas karodziņu uz vadītāju vaiga. Tieši tāpat kā režisorei Barbai Tūzikai, kurai priekšā ir vismaz Boeinga vadības pults. Intervija, atkal sporta intervija. Redījuma plāns sadalīts pa minūtēm. Studijā ar 8 kamerām strādā 4 operatori. Vajag improvizēt, vajag skatīties, kurš nāk, kurš aiziet, kur kādu, kur nolikt, vai nosēdināt, vai nostādināt. Grafiķiem visu informāciju aizsūtīt, un Reins no Džakārdas daudz ko ir izdarījis manā vietā. Mums ir vienlaicīgi jāpaziņo viss aktuālais, kas šajā dienā notiks, vai kas ir noticis, teiksim, aizdītajā naktī, un plus mums ir nu, pašiem jāsagatavo gan sevi, gan visus pārējos, kas skatās tādam pozitīvam rīta cēlēnam. Pirmā gan darbā vienmēr ierodas raidījuma vadītāja Linda. Es pirmā, 5. Katram darbiņam sava garoziņa, tad tas agrais rīts ir garoziņa, bet vispārējais ir riktīgi forši. Kā to visu savākt kopā? Nu, vispār diezgan vienkārši. Kolektīvs lielisks, un tas arī galvenais ir. Mums sevi jāmāk novērtēt. Līdz ar to mēs varam būt pirmie no rīta, un tam ir sava loma vieta. Bieži tieši grimētāji ir tas cilvēks, kas intervējumos mierina, ka viss būs labi. Tas būs pāris minūtes, ātras un nesāpīgas. Tu esi psihologs arī? Cenšos būt, jā. Daudz no raidījuma komandas šeit nostrādājuši visus 10 gadus. Kaut kas par laukiem un graudiem? Nē, par Tomam Bricim. Tomam Bricim? Tas laiks, jā. Toma Briča dēļ vien var celties tik agri? Tas gan. Toms Bricis bija arī pirmais rīta panorāmas vadītājs. Viņš atceras, ka turden bija ļoti smags laiks. Sabruka lielveikala Maksima jumts un visi skatījās LTV. Tajā rītā sāk ienākt informācija par bojāgājušiem, skaitlis auga un auga. Rīta panorāmas arī toreiz vilkās līdz pat 10:00 ar speciāli izlaidumiem 12:00. Tas tiešām iedod tādus punktus, uz ko atsparās pēc tam citi mediji. Bieži tiešraides vada žurnāliste Madara Līcīte. Un ir prieks, ka tālāk tās intervijas, piemēram, ir redzu vēlāk ar ziņu aģentūrās vai portālos. Tas arī ir cenāms gandarījums, protams. Raidījuma viesi ir pārsteigt, ka šodien jau 10 gadu jubileja. Novēlu rīta panorāmai nodzīvot tikpat garu skaistu mūžu kā vakara panorāmai. Rīta panorāma nozīmē pirmām kārtām agri celties un labi justies. Pat jārā ir migla, lai galvā visi skaidrs. Dari to ar man. Ar dziesmu par dzīvi, paceltu galvu. Šorīt laiks arī svinībām, bet rīt viņi atkal darīs. Ētera laiks nemainīgs no 6:30 rītā. Aiki Inziņus Graudiņš, Latvijas televīzija.